Labrīt. Jā, labrīt, kolēģi. Vēlreiz šeit tāds neliels atskats uz rekordiem. Kāds tad ir bijis 1. marts, kad temperatūra ir bijusi viszemākā? Nu, 1960. Gadā un 1987. Gadā. Tā nevarēja izšķirties, kam būs tā pirmā vieta. Jā, abos gados temperatūra ir pazeminājusies līdz -28,8 grādiem, bet tas siltuma rekords nav pārāk sens. Tas piedara 2021. Gadam, kad Mērsargā gaisa iesala līdz +13 grādiem. Nu, šodien vietām Kurzemē termometra stabiņš varētu sasniegt +12 grādu atzīmi, un vēl šis datums patiesībā ir īpašs ar to, ka nu jau ziemas riepas varētu mainīt pret vasaras riepām, bet es noteikti aicināšu to nedarīt, jo laikapstākļi mēdz būt viltīgi. Un, piemēram, arī pērna valsts austrumos sniegsegas biezums vēl bija 30-35 centimetri, un noteikti, ka tāds stabils pavasaris vēl marta sākumā noteikti nesāksies, un vēl salu un sniegu mēs sagaidīsim. Un, piemēram, jau nākamajā nedēļā gaisa temperatūra naktīs noslīdēs līdz nulai, -5 grādiem, vietā -6 grādiem, arī dienas kļūst. Kādas vasaras riepas tur vairs? Jā, noteikti neko nemainīt. Tā kā tomēr paturam ilgāk, lai drošāka braukšana. Un arī šajā rītā patiesībā gaisa temperatūra daudz vietas vārstās ap nuli, lai arī nokrišņi nav novērojami, atsevišķi ceļa posmi var būt slideni. Kā jau minēju, tad rīts vēss, gaisa temperatūra ap 0 grādiem, debesis pārsvarā aizklāja mākoņi, bet rīts bez nokrišņiem un ar lēnu vēju. Arī diena aizritēs bez lietus, debesis starp mākoņiem brīžiem skaidrosies un uzspīdēs saule, un siltākā diena ir gaidāma Kurzemē, kur termometrs stabiņš pakāpsies pat līdz +12 grādu atzīmei. Citviet Latvijā +7, +8 grādi, bet diena būs vēsāka austrumos, kur temperatūra svārstīsies ap +4, +6 grādiem. Arī Rīgā dienas pirmās stundas mākoņainas, bet gaiss iesils līdz +7, +8 grādiem. Dienas otrajā pusē starp mākoņiem arī izlauzīsies kāds saules starš. Un prognozes liecina, ka arī brīvdienas aizritēs ar lielākoties sausu laiku, starp mākoņiem uzspīdēs saule, gaisa temperatūra naktīs valsts austrumos vēl 0, -3 grādi, bet dienās valsts lielākajā daļā +6, +10 grādi, bet arī austrumos dienas turpmākajās dienās būs nedaudz vēsāk. Un kā jau minēju, tad prognozes liecina, ka arī jaunadēļa laiks būs pārsvarā sauss, tomēr kā naktīs, tā arī dienu laikā kļūs arvien vēsāks.